Latvijas Rīgas maratonam šogad pieteicies rekordliels dalībnieku skaits. Gandrīz 12 tūkstoši bērnu un 25 tūkstoši dalībnieku pieaugušo distancēs. Bērni sacentīsies jau rīt un jāatgādina, ka līdziniekiem šajās dienās jārēķinās ar ievērojumiem satiksmes ierobežojumiem. Sportisti svētdien plāno skriet pāri trim Rīgas tiltiem. Sestdien un svētdien jau 28. reizi Rīgā norisināsies lielākie skriešanas svētki – Latvijas Rīgas maratons, kurš tiks aizvadīts Latvijas simtgades zīmē, aicinot galvaspilsētu izskriet ar valsts simtgadē veltītu vadmatīvu izskrien svētkus. Šogad dalībniekiem būs dažādi jaunumi gan trasē, gan finišā, kur ik viens atbalstītājs varēs just līdzi, uzmundrināt skrējējus un baudīt plašu izklaides programmu. Vispamanāmākais jaunums, kas būs visiem finišētājiem, ir Mildes medaļa. Es domāju, ka daļa tās arī daudz pieregistrējās. Viņi saka, nē, ja ir Mildes medaļa, tad mēs pilnīgi noteikti skriesim. Un to Mildes medaļa tad būs visu, sākot no mazajiem ziķiriem, kas Rimī bērnudienā skries, gan visiem tiem, kas noskries arī 42 km distanci. Tāds jaunums ir tā trasa, kas ies pāri trijiem tiltiem un pirmo reizi izskries Rīgu tādā veidā. Norts uzsver, ka cīņa par godalgotajām vietām būs ļoti interesanta, jo šogad pusmaratona distancē pēc ilgāka pārtraukuma startēs arī Jeļena Prokopčuka, kā arī citi Latvijas un ārvalstu spēcīgākie skrējēji. Man vienmēr skriet Rīgā, Rīgas maratonā ir svētki, jo es atceros, ka skrēju pirmajā gadā, kad bija jau zem tādas skaistas un zīmes Nordijā Rīgas maratona 2007. Gadā. Un jau tad bija tas man tāds emociju un pārdzīvojumu skrējiens, un kopš tā laika es cenšos skriet cik vien iespējams katru gadu, un šis ir vēl jo īpašāks, tomēr simtgades maratons, īpašā medaļa un īpašās sajūtas, atkal labākās Latvijas meitenes mēs skrienam kopā, un noteikti emocionāli, es ceru, būs ļoti skaists skrējiens. Kā informēja organizatori, būtiski satiksmes ierobežojumi sagaidām jau šovakar, kad līdz pirmdienas rītam būs slēgta 11. novembra krastmala posmā no Akmens tilta līdz Muitas ielai. Sestdien rīta pusē tiks slēgta transporta līdzekļu satiksme ģimeņu skrējienu laikā, kad uz neilgu brīdi tiks apturēta auto plūsma arī uz Vanšu tilta. Bet svētdien līdz pat pēcpusdienai būs ierobežojumi vairākos maratona maršrutos centrā, Ķīpselā, Krastajielā un citviet. Gunita Viziņa, speciāli Latvijas televīzijai.